Endometrioze ir izaicinājums visā pasaulē. Pēc šobrīd pieejamiem zinātniskiem pētījumiem, endometrioze pamatā ir vēderplēves funkcijas traucējumi. Bieži vien sievietēm menstruācijas notiek retrogrādi. Tas nozīmē, ka noārdītais endometrijs daļēji izvadās pa olvadiem uz vēdera dobumu. Un tad, ja ir endometriozes situācija, vēdera plēve neatgrūž šīs te endometrija šūnas un ļauj tām implantēties vēdera plēvē. Organisms tālāk cenšas to nepareizo implantu norobežot, veidojot saaugumus. Tas nozīmē, ka veidojas tāds tā kā bumbulīši no endometrija šūnām. Tad, kad tie tur ir implantējušies, menstruālā cikla laikā tālāk tur arī notiek hormonālas pārmaiņas, un finālā tie perēkļi arī menstruē. Tā kā viņiem nav kur izvadīties, tie perēklīši menstruē un paliek tajā veidojumiņā, tajā bumbulītī. Un tas bumbulītis paliek arvien lielāks un lielāks ar katrām mēnešreizēm, un saaugumi no ārpuses veidojas arvien lielāki un lielāki. Tas nozīmē, ka organisms cīnās pats, tomēr tas viss nonāk pie tā, ka ir saaugumi un endometrija perēkļi. Šis viss process rada sāpes. Dažai stiprākas, dažai sievietei mazāk stipras, tāpat arī neauglību. Jo vēdera plēves funkcija ir traucēta un izdalās dažas bioloģiski aktīvās vielas, kas noēd arī olšūnu, ja tāda ir izlekus. Respektīvi ir notikusi ovulācija, olšūna peld vēdera plēves šķidrumā, bet pie endometriozes ir izmainīts vēdera plēves šķidruma bioķīmiskais sastāvs un tās olšūnas aiziet bojā.